Gleznā sarmas rotā tērpies biķernieku mežs. Šeit dabas klusumu pārtrauc Republikas motociklistu ziemas kross, veltīts PSRS augstākās padomjas vēlīšanām un padomju armijas un jūras kara flotes 36. Gadadienai. Dalībnieki, gatavi startam! Atliek 5 sekundes! Uzmanību, brauc! Vienlaikus distance veids sportisti ar dažādu klasu motocikliem. Viedlā arī braucēji ar blakusvāģiem. Jāuzmanās, apvidu šķiršļi var ātri radīt kļūmi. Krosa dalībniekiem jāparāda visa sava meistrība. Sevišķi izceļas 155. Numurs. Nu jā, braucējs Edvīns Ķirses. Viņš kāpina ātrumu, izraujas priešgalā un mērķi sasniedz pirmais. Iegūsot uzvaru 350 kubikcentimetru klasē, Edvīns Ķirses krosā uzrādījis absolūti labāko laiku. Sieviešu grupā balvu saņem Milda Ķirse. Braucienā ar blakusvāģi uzvarējuši Olģerts Riks un Jānis Liepiņš. Komandu kopētējumā pirmā vieta Rīgas dosāfiešiem.